Čau! Tuvākajā laikā esmu ieplānojis apskatīt dažas franču rakstnieka Žila Verna grāmatas, tāpēc šodien nedaudz par viņu pastāstīšu. Žils Gabriels Verns piedzima 1828. gada 8. februārī Nantē, tolaik nozīmīgā Francijas ostā. Jau bērnībā 12 gadu vecumā Žils Verns strādāja uz kuģa. Iespējams tāpēc, tik daudzos viņa romānos lasāms par sīki aprakstītiem kuģiem, zemūdeniem un dažādiem citiem transportlīdzekļiem. 20 gadu vecumā Verns pārcēlās uz Parīzi, lai kļūtu par juristu, tāpat kā viņa tēvs. Vernam gan vairāk pie sirds ir gājis rakstīšana. 19. Gadsimta 50. gados Verns rakstīja komiska rakstura darbus skatuvē, kā arī paralēli strādāja par žurnālistu un rakstīja piezīmes par populāru zinātniskām tēmām. 1863. Gadā Verns negaidīti kļuva populārs ar savu romānu Piecas nedēļas gaisbalonā. To tolaik izdeva Pierre Gilles Hetzels, ar kur Verns noslēdz līgumu, kas paredzēja, ka rakstniekam jāsaraksta 3 romāni gadā. Tas ir diezgan daudz, jo lielākā daļa Žila Verna romāna ir salīdzinoši gari. Pēc romāna Piecas nedēļas gaisbalonā Verns uzrakstīja vairāk nekā 80 grāmatu, no kurām liela daļa ir populāra arī mūsdienās. Rakstnieks veidojot savus darbus veic arī ļoti lielu izpēti. Tādā veidā, balstoties uz tā laika zinātni un pievienojot tai klāt pašu idejas, Verns savos romānos paredzēja daudzas izgudrojumus, kuri tika ieviesti tikai pēc daudziem gadiem. Autors savos darbos rakstīja gan par ceļojumiem kosmosā uz mēnesi, gan braucieniem elektriskās zemūdenēs jūras dzīlēs. Viņa darbos aprakstīja arī dažādu ķīmiskie ieroči un pat cilvēku veidotas mākslīgas salas. 1863. Gadā Žils Verns uzrakstīja romānu Parīzi 20. Gadsimtā. Tajā Verns centās uzminēt, kāda pasaule varētu izskatīties nākamajā gadsimtā. Diemžēl izdevējs grāmatu noraidīja, jo uzskatīja to par neiespējumu. Kad šī grāmata pēc daudziem gadiem beidzot iznāca, cilvēki bija ļoti pārsteigti. Jo Verns toreiz romānā bija rakstījis, ka cilvēki nākotnē kļūs alkatīgi, kultūru atstās novārtā, visur būs debesskrāpi un ātrvilcieni. Noziedznieki tiks sodīti uz elektriskā krēsla, bankas izmantos skaitļošanas mašīnas un visu planētu būs pārņēmis globālais informācijas tīkls. Interesanti. Žila Verna slavenākie darbi ir ceļojums uz Zemes centru, 20 000 liepi jūras dzelmi, kapteiņa Granta bērni, 80 dienās ap zemeslodi un noslēpuma sala. Lielākajai daļai viņa darbiem ir dots kopējs sērijas nosaukums – neparasti ceļojumi zināmajā un nezināmajā pasaulē. Tas nu ir viss šim superīsiem apskatām par Žila Verna dzīvi. Vienkārši vēlējos jūs sagatavot turpmākajiem viņa darbu apskatiem, kas iznāks tuvākajās nedēļās. Lūdzu piespied laiku un abonē man kanālu, kā arī noskaties citus manas veidotos grāmatu apskatus. Čau!